tagad notiks kaut kāds viens vienreizēj unikāls pasākums. Tika uzbūvēta Lapene. Pēc tam nāca pie secinājuma, ka Lapenei vajadzētu atrasties pretī tomēr mednieku mājai, lai būtu kopējs pagalms. Un varenie vīri ir izdomājuši, ka pa visiem kopā. Tagad ir. Nē, es nevaru, es esmu aizņemt. Nu, es taču nezinu, kā ko jūs gribat. Но она не тяжелая. Отходи, отходи, отходи. Куда эта ракета? Дар, не роз. Kā jūs taisni un pēc tam kopsa muguru pagriež? Trakie veči! Mūsu brīnišķīgā aizstrāde maina savu lokāciju. Thank you.